Šajā brīdī mēs ieklausīsimies šodienas lozungā no jaunās derības. Tie ir vārdi no Lūkas evaņģēlijas 6. Nodaļas, kur 12. Pantā tā mēs lasam. Tajās dienās viņš aizgāja uz kalnu Dievu lūgt un pavadīja tur cauru nakti lūgšanās. Visvarenais un mūžīgais Dievs, mūsu mīļais debesu Tēvs, mēs pateicamies Tev, ka atkal šajā brīdī mēs drīkstam atskatīties uz savu dienu, kuru Tu mums esi dāvinājis, un ieraudzīt tajā tik daudz ko, kā Tu esi mūs vadījis, uzturējis un sargājis. Pat ja šī diena ir bijusi kādam no mums grūta un sarežģīta, tomēr tas, ka mēs varam šajā brīdī būt lūkšanā, jau ir liecība, ka Tu tomēr esi mūs uzturējis, ka par spīti visam, Tava žēlastība ir bijusi stiprāka par visu, kas gribētu mūsu dzīvi apdraudēt un izdzēst. Mums ir tā privilēģija Tevi pazīt, un mums ir tas brīnumainais laiks, kurā mēs varam nolikt malā visas citas rūpes un vienkārši pabūt ar Tevi kopā. Mēs lūdzam Tevi māci mums šo prieku, māci mums šo iekšējo garīgo ceļu, kurā Tava klātbūtne kļūst par mūsu dvēseles ēdienu. Kaut ko tādu, kas mūs kā cilvēkus veido, kas dara mūs bagātus. Jo tiešām, kungs, ne jau tajā, ko mēs pasakam, kā mēs vārdos kaut ko noformulējam, bet pašā tavā klātbūtnē ir lūkšanas dziļākais saturs. Tava lielākā dāvana, ar kuru tu atbild uz mūsu lūgumiem, nav tas, ka tie piepildās tieši tā, kā mēs to esam iedomājušies, bet tu atbildi ar savu garu, ar savu gara klātbūtni. Ik vienu, kas patiešām un no sirds Tevi meklē, Tu neatstāji, bet nāc pie katra no mums. Un tieši Tavs gars, Tava klusā, bet tik ļoti reālā klātbūtne, ir tā, kas īstenībā mūsu dzīves patiešām svētī un maina. Tur notiek ne tikai brīnumainas lietas ārējā pasaulē, bet lieli brīnumi notiek arī iekšpusē, kur mēs, kas jutāmies vāji un nevarīgi un nezinoši, pēkšņi, iegūstam pamatu zem kājām, pēkšņi mēs zinām, kas mums ir jādara, kādā brīdī sajūtamies Tevi stiprināt, un paši nezinām kā, bet tomēr atkal varam nodzīvot jaunu dienu, spērt nākamo soli. Tāpēc, kungs, paldies Tev, ka mums ir šī iespēja, un paldies šovakar gribam sacīt, ka arī Kristus pats mums ir rādījis šo piemēru, kur arī Viņš dzīvodams ļoti cilvēcīgi sarežģītu dzīvi, ar lielām pretestībām, ar to, ka apkārt ir daudz cilvēku, kas viņu nesaprot, kas viņam nepiekrīt. Dzīve, kas bija pilna ar grūtībām, vajāšanu un ciešanām. Neskatoties uz to, ka šī dzīve bija viņam sarežģīta, viņš to piepildīja viscaur ar Tavu klātbūtni. Jā, protams, viņš bija kas tāds, ka mēs varam tikai mēģināt tuvoties. Un tomēr arī viņš mums mācīja kā paraugu un piemēru. Šo lūkšanas ceļu, kur visos grūtajos brīžos, pirms mācekļu sūtīšanas, pirms apustuļu izredzēšanas, pirms visiem svarīgākiem pagriezieniem un notikumiem savā dzīvē, Kristus pats devās lūkšanā un veltītam ilgu, garu laiku, kā šodienas lozungā bija sacīts līdz pat rītam. Viņš visu nakti paliek nomodā, paliek lūkšanā. Kungs, tas nenozīmē, ka mums katram tas ir jādara, un vēl jau vairāk katru nakti, bet tas tikai nozīmē to, ka lūkšana ir tik ļoti, ļoti svarīga, lai mēs cilvēki varētu dzīvot. Pat ja mēs savā garā esam saistīti ar Tevi, mums vienalga ir vajadzīgs šis īpašais laiks, jo citādi mūsu cilvēciskā daba, mūsu ārējais un iekšējais vājums nevar pastāvēt un nevar izturēt. Tāpēc paldies Tev, ka mums ir atkal šī iespēja, ka arī šovakar mēs varam mācīties Tevi lūgt, ne tikai šajā kopīgajā lūgšanā, bet arī katrs atsevišķi. Mēs varam turpināt šo sarunu ar Tevi, tik ilgi, kamēr mūsu sirdīs ienāk vajadzīgais miers un skaidrība. Mēs ieliekam Tavās rokās, kungs, viens otru, lūdzoties par mūsu dzīvēm, par mūsu dzīvēs notiekošo. Mēs aizlūdzam
katrs par saviem mīļajiem un tuvajiem un viens par otru tuvākajiem cilvēkiem. Lūdzam, jo kopīgi mēs gribam piedzīvot Tavas valstības atklāšanos. Tāpat arī lūdzam par mūsu zemi un tautu un par visu šo skaisto, Tevis radīto, bet cilvēka ļaunuma aptumšoto pasauli. Ļauj tajā visā mums pamosties un dod vairāk šo patieso vēlēšanos Tevi meklēt. Lūgt, tuvoties Tev, jo tikai caur to patiešām mūsu dvēseles mainās, tikai caur to, ka mēs atceramies par Tevi un piesaucam Tavu vārdu. Mēs kļūstam par Taviem bērniem. Tāpēc, Kungs, mēs visu sevi arī šajā vakarā dodam Tavās rokās. Dod mums mieru un ļauj mums celties un dzīvot. Un dzīvot esot lūkšanā, esot sarunā ar Tevi, lai mūsu sirdis ir pievērstas Tev. Un lai zinām, ka Tu arī esi pievērsts mums. Un Tu redzi un zini visu, kas ar mums notiek. Bet pār visām lietām, mēs Tevi lūdzam ar tiem vārdiem, kurus Tavs dēls mums ir mācījis un ļāvis lūgt. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība. Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neievedi mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Amen.